Šou piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Realitātes šovā Okartes skatuve 24 jaunieši ir gatavi pierādīt, ka ir dzimuši mūzikai. Viņi visi cer te uzsākt karjeru, pierādot sevi ne tikai dziedāšanā, bet arī spēlējot dažādus instrumentus un darbojoties mūzikas grupu sastāvos. Jāteic gan, ka dažus dalībniekus uz šovu atvilinājuši arī citi, visnotaļ privāti mērķi. Mans mērķis ir kļūt par populārāko ventspilnieku Latvijā. Mans mērķis, lai tēvs mani sadzird. Mans mērķis ir parādīt pussalto. Mans mērķis ir visiem parādīt, ka es esmu atgriezies Latvijā. Un mans mērķis ir kļūt par tik suprīgu dzīvētāju kā vai Jansi. Šodien seriālā skatieties. Greizsirdības scēna šova dzīvoklī. Piedod, bet es netaisos te runāt. Piedod būs par maz. Vai Nauris salauzi Singas sirdi? Nu, šis noliek ir vīriešu kretinismu notikums. Pēc, ka tā nevar izrekot, es mēģinu. Dueta partneris pamet Sabīni. Cik es arī dzirdēju pa vienu ausi, kad viņam ir atriebības plāns, kā saka. Okartes skatuves dzīvokļa iemītnieki šonedēļ ierauti kaislību virpulī. Pēc Kiki atklātajām vēstulēm draugam un divvientulīgajiem mirkļiem ar Didzi, šova telpās ieradās Kiki puisis Jānis. Nezinu. Nē, nu jā, kameru priekšā vai ne, lai viss redz. Man nāk cits izēst, man nenāk. Es nerunāšu šodien. Es netaisos šeit par to runāt. Man nevajag, lai to visi zina. Man ir vienalga. Nu, bet es nerunāšu. Un kāpēc tu man vakar to nepateici? Ko tad? Kāpēc tu man vakar nevarēji pasaukt un to pateikt visu? Nu, tāpēc, ka es negribēju. Tas ko nozīmē vispār? Nu, tu vari lūdzu beigt tagad par to runāt. Nu, goda vārds, man besies, te netaisos par to runāt. Par tādām lietām. Piedod, bet es netaisos tagad par to runāt. Tas pavēlēt atnāc un... Nu, bet tu saproti, ka mūsu filmē. Es nerunāšu nopietni, man tas nav vajadzīgs. Man jau ir pietiekami daudz lietu šobrīd, par ko domāt. Jā. Jā. Un kas man traucē. Un tāpēc es netaisos vēl lielākus sūdus attaisīt nepārdies. Tu tev svarīgāk citu iedoks pa mani, jā. Es netaisos kameru priekšā runāt personiskas lietas. Piedod, saproti mani. Ļauj man tik galā ar savu galvu, un tad es tev parunāšu, varbūt, jā. Varbūt tam būs plēl. Nu, tad viss, nu. Zini, skļot man sāp. Nu, tu var, tu speciāli atnāci uz šeien, lai man tagad sagrozītu, vai ne? Vai ne? Es tev teicu, dod man laiku. Saprotu, ka es vienkārši esmu izmisumā šobrīd. Tu domā, man ir viegli. Tu esi tik tups, lai darītu sev pāri, tad tu esi vienkārši debils cilvēks, piedod atvainu. Tad man nav ko teikt. Ja tas ir tik slimi, tad es tevi nepazīstu. Es tevi nepazīstu. Nu labi, nu viss lūdzu, ne šeit. Tu man nedod citu izvēlu vienkārši. Es nerunāšu, piedod, tiešām es nerunāšu. Man tūlīt ir jāskrien lejā ierakstīt dziesmu un vēl ir jādara ļoti daudz lietas. Man nav laika, man nav vēlmes runāt īpaši šeit. Nu, piedod, bet es netaisos te runāt. Piedod būs par maz. Tarek,
Kas notiek? Halo? Ejam ārā. Nesēžam te. Kristīna. Durvis ir vaļā? Ok, tas bija stulbi rakstīt internetā, es to zinu, un tas man pašai tā ir bijis, un tas vienkārši pretīgi. Viņš gribēja aprunāties, lai es viņam pasaku, kas ar mani notiek un kāpēc tā, un par visu, ko es viņam rakstu un tā. Un viņš gribēja, lai es dzīvē viņam visu pasaku. Tāpēc arī viņu ielaid droši vien. Es vakar saņēmos un sāku rakstīt par to, kā es jūtos vispār šeit dzīvojot un tā tālāk. Es rakstīju par sajūtām, par to, kas notiek manā galvā pašlaik. Es gan īsti nesaprotu, kas man notiek šeit dzīvojot. Bet viņš to uztvēra pārāk asi un tāpēc arī atnāca. Cilvēks, manuprāt, bišķiņ pārprat visu to, ko es rakstīju un tāpēc arī atnāca. Gribēju uztaisīt skandālu, laikam, es nezinu. Man viss palikās cienamās sviests, viss tas kopumā. Viņš vienkārši atnācis, es par biju šokā, ka es viņu ieraudzīju. Es nesaprotu, piemēram, arī no tā Jāņa puses, piemēram, jā. Es vienkārši, es nezinu, vai mēģinātu, samierināts bija kaut ko, bet viņš izdarīja vienkārši ļoti nesmuk atnākot šajieni. Es biju šokā. Es tiešām biju nenormāli šokā. Viņš bija diezgan šokēts un izmisis, tā likās. Bet es domāju, ka viņš tiešām ir visu pārpratis un reāli uzņēmis ne tā kā vajadzēja. Jo es nepateicu neko tādu, lai cilvēks nāktu šeit un prasītu no manis, lai es to visu saku vēlreiz un pat tiešo kameru priekš. Kolēģi ir tikpat lielā šokā, kā es biju. Es jau tur neeju reklamēt visiem, ka viņš šeit bija, bet lielākā daļa to zinu un ar to arī pietiek. Tāpēc arī es viņam teicu, ka tā nākšana šeit nebija laba ideja. Un ja viens tajā situācijā vienkārši neko nedarīs un atriksīs draugos, tad vai par cik mums nav iespēja satikties un normalizināties, varbūt šeit vai arī es tev sagaidīšu ārā. Un tad izrunāsimies, tad otrs varētu uzsprākt un izdarīt šādi. Es nezinu, vai tas ir slikti, ka viņš tā izdarīja, vai tas ir labi, es nezinu. Galvenais ir to, ko jūt. Ja viņš jūt, ka ir jāatnāk un jāizrunājas, tad pareizi laikam. Vai negaidītos notikumus provocē arī nesen radušās Kiki un Didža simpātijas? Ko viņš to sāk? Ko viņš sāk? Jā, turpinās. Negribu redzēt, ko viņš raksta. Es domāju, ka... Nē, es jau varu. Es arī tieku pieminēts. Šodien nē, vakar gan. Bet nekas tur tāds, viņš jau neko nezina. Vēl joprojām raksta. O, jā. Kā vēl raksta? Bet tādā normālā formā? Ļoti. Varbūt to nevajag komunicēt tādā formā. Smadzenes un tā tālāk. Nu... Es nezinu, kur viņš to redzēs. Kaut kur viņš ir to redzējis pa lielam. Protams, ka viņš jūtās piečkarēts droši vien kaut kā, bet es saku, dzīvē notiek visādas lietas. Ja cilvēks kaut ko saprot no cilvēka attiecībām, tad acīm redzot varbūt kaut ko redz. Tas nav tikai par mani un viņu. Tas ir, es pieļauju, tas ir kaut kas jau... Kaut kādas attiecības, kuras acīm redzot uz to ir gājušas, tas nav tā, Es negribu domāt, ka tas ir tikai tāpēc, ka te kaut kas notiek, jā. Cik es saprotu, Jānis vispār, viņam nepatīk vispār ne tas pasākums, kā tāds, ka viņam tā mūzika neinteresē tik ļoti, varbūt tas ir arī uz to. Kiki attiecību peripētijas nav atstājušas vienaldzīgus arī fanus. Kiki jautājums, vai tu mīli savu puisi, jā vai nē? Ja jau tāds pavērsiens, tie jau droši vien, ka nē vairs. Es gribu kaut ko jaunu, ja viņam reāli neinteresē tas, ko es daru. Viņš ir tāds cilvēks, kuram tas, ko mēs daram, vispār reāli neinteresē. Viņš atnāk uz koncertu tikai, lai man satikt uz 10 minūtes. Kas zina, jaunais, ko Kiki grib, varbūt nemaz nav tik tālu jāmeklē. Es tevi
Salauza Ingas sirdi. Kaislības nebeidz virmot arī apšova pirmo pāri Ingu un Nauri. Tieši pirms divām nedēļām viņi okartas skatuves dzīvoklī dzēra kāzas, tomēr drīz Nauri sāka nerimdamies apgalvot, ka tā bijusi vien tik tematiskā ballīte. Mums bija tematiskā ballīte. Cilvēki kaut kā laikam to palaiš garām. Jā, tematiskā ballīte. Wikipēdijā var uzsīt, ko nozīmē tematiska ballīte. Liena pienāca klāt un pateica, vai taisām kāzas. Es tam nu vai labi, vai taisam. Viņa redzēja sapnī man ar Ingu. Un viņa teica, vai preci Ingu. Es to Ingu nemaz nepazinu, nezināju viņu. Un visu, un tā tas aizgāja pa tām kāzām. Nu jā, nu kaut kāds 70-80% nelaimīgāks nekā laimīgāks par to visu pasākumu. Tas neko nenozīmē, ka mēs ar Ingu būsim pāris vai kaut kas tam līdzīgs. Pēc tā, kā Nauris tagad uzvedās, tā jocīgi. Tas viss ir. Inga jūtās izmantota un to var redzēt. Manās acīs arī Nauris, nu, tā vispār nav mana darīšana īstenībā, ja? Bet manās acīs Nauris vairs nav tā kā ritīgs džentilmenis. Es domāju, ka tas ir mainījis Inga, tāpēc, ka sākumā likās, ka viņa ir tāda diezgan atvērta un jautra, tad tagad varbūt brīžam liekas, ka viņa ir diezgan tā kā iegājusi sevī. Naurim vajadzēja bišā pieklājīgāk varbūt pret Ingu un saudzīgāk, jo tomēr viņa ar tur bija iesaistīta. Nevar tā vienkārši izkliegt, tagad tiešraidēs tur. Tas bija viss tur satālots, tas nebija pa nopietnam, bet nu, tomēr bija skupsts. Turpinājumā skatieties. Nu, šitas noliek ir vīriešu kretinismu notikums, kā teikt, jā. Tāpēc, ka tā neaudīja tikko tas meitā. Šovu piedāvā OKarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Šovu piedāvā OKarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Salauza Ingas sirdi. Nevar tā vienkārši izkliegt, tagad tiešraidēs tur. Tas bija viss tur satālots, tas nebija pa nopietnam, bet nu, tomēr bija skupsts. Katreiz cilvēks teica rūk, un tas arī bija pielīdz. Protams, tur dzērienu un tā tālāk, un viss aiziet nu, tādā pašgaitā, un līdz ar to noteikti šāds teica. Skupsts ir nopietni, skupsts tam nevajadzēja būt, viņš vienkārši sanāca. Nu, ko, nu, viņš vienkārši sanāca tā. Skūps bija īsts noteikti, jā. Bet bija tā arī, kad viņiem viens otram arī pēc tam iepatikās. Par no sākuma noteikti, nē. Vīrieši veidi ir darījuši kretīni, kā teikt. Nu, šitas noteikti ir vīriešu kretīnismu notikums, kā teikt, jā. Tāpēc, ka tā nevar izrīkot es meitēju. Noteikti, nē. Tur bija neskaitāmi skūpsti. Nebija viens skūps, un bija arī tāds nevis vienkārši uz vaidzīja skūps, bet konkrēts tur kaislīgs skūps, jā. Un viņi vēl gulēja pēc tam VIP numuriņā, nu es nezinu. Tajā brīdī likās, ka tā tam ir jābūt. Nu, kad varbūt tas ir tā jābūt, varbūt forša meitene.
Bet tu jau tikai pēc tam, tikai pēc tam iepazinies, jo tā bija otrā diena reāli. Nu, kā es vispār varēju zināt, kas ir Inga? Tā no, par sākumu tu jau vērtē tikai pēc vizuālā. Pirmkārt sāksim jau to, ka viņš pats jau visu to putri ievārīja, vai ne? Viņš jau bija autors šīm kāzām. Un tā bija viņa glupā ideja. Un tagad putru viņam pašam arī jāizstrēv. Un, kas attiecās Zingu, es domāju, ka viņš ļoti esmu pret viņu attiecās īstenībā. Navars sākumā viņu aplidoja, un viss bija tik forši un skaisti un komplementi vispārējais. Tās visās iedomātās pasaka kāzas un tā tālāk, un tagad pēkšņi viņš uzliek viņai tādu ģitāru pilnīgi. Ingra vairāk to pārpratusi, to visu pasākumu. Ne, ļoti skaidrs, varbūt meitenēm tas tiešām ir tā grūtāk. Saprotams, tur Džekam varbūt tas ir tāds vienu vakaru šoviņš, vai ne? Un Ingra varbūt kaut ko vairāk gribēja. Līdz ar to tas pēc tam iztajās visu laiku, tā ka nav nesmuk izdarās. Cilvēki vienkārši nesaprot, cilvēki pārāk nopietni nostvar to visu. Es nezinu, ko man darīt tagad. Kā man pret viņu savādāk īpašāk izturēties, tāpēc, ka mums bija kopīga tematiskā ballīte. Protams, es nejūtos labi, bet es gribu to visu nogludināt, lai abiem ir miers un lai man ir miers. Tas bija šovs! Bet es nezinu, nekas jau viss man nenotiktu, ja nebūtu simpātijas. Es vienkārši to cenšos apslāpēt un es cenšos uztaisīt sev tādu kā aizsargu, pasargā sevi. Jo līdz iepriekšējo dažas dienas es vienkārši jūtos slikti. Vienkārši man tas sāk traucēt. Nē, okei, man ir kur izlikt vai ne dziesmās tā visādā, bet tas traucē sadzīviski. Varbūt tiešām šie pārdzīvojumi viņai tieši šobrīd vajadzīgi, jo tā, ka viņa dzied ar pārdzīvojumu kaut kādu sirdī, kad pilnīgi sirdi pozorīja, bet viņa pēc nākamais nodziedam, tas viņa rauda. Bet kā viņa nodzied? Ja viņa nodzied ar tavu skatuves, tad tas būs vienkārši. Bet viņai tiešām sāp par Nauri. Es zinu. Nauris to zina? Es domāju, ka zina. Un viņa reakcija? Nē, es domāju, ka viņš tālāk, viņam vienalga, bet viņam nav vienalga, es domāju, ka viņš arī saprot to, ka viņš ir aizskārs cilvēku jūtas, un viņš jau nav necilvēks, viņš jau īstenībā normāls šels ir. Mēs šodien diezgan izrunājāmies, un viss ir kārtībā, un viss būs vēl labāk. Dueta partneris pamet Sabīni. Jātnieku Sabīne tikko uzzinājusi, ka reālajā dzīvē palikusi bez sava skatuves partnera dziedātāja Rasela. Tā kā meitene viņu nebrīdinot devusies dzīvot Okartas skatuvē, viņš nolēmis pārtraukt sadarbību ar Sabīni. Nu, noteikti diezgan pēc manām domām tādas šausmīgi pārsteidošas rīcības. Es no vienas puses domāju, ka ar šo palīdzību es tā kā vairāk kļūšu arī zināmāk, un ka mums kopstīgāk būs vieglāk arī koncertos un visu pārējos. Bet, cilvēks to nesaprata. Izrādās tieši šobrīd, kad Sabīne sākusi piedalīties šovā, viņas un Rasela duetam bijusi ieplānota koncertūra un diska izdošana. Tā ir, ka mums nāca ārā disks, bet to disku visu jau ierakstījām jau ļoti sen atpakaļ. Disks jau, jau bija gatavs, bet mēs gaidījām uz šitām izdevniecībām, kura dos ārā, un tas ļoti iekavējās. Kad es uzzināju, ka es esmu tikusi iekšā, un tieši tajā dienā arī bija man koncerts pirms pēdējais, un bija zvans un teica, ka kad tu esi tikusi iekšā, es tā izlasīju. Jau redzu internetā, es saku, par to es gribēju ar tevi, kā saka, vakarā normāli mierīgi izrunāties. Bet mums tagad disks nāk ārā. Es saku, pa kuru laiku? Es saku, cik viņi ilgi var gaidīt? Starp citu, tagad jau nolēmts, ka Sabīnes vietu blakus Raselam ieņems Samanta Tīna. Būtībā, ja viņš visu laiku domās, tad Samantīna arī, lai pavraukā pa končiem, redzēs, kāds viņš, tas viņa vispār pie, ja viņa ir šitā tev, tad viņa vispār šo pēc pirmiem diviem končiem viņa pasūtīs biet. Visas dziesmas, kuras esmu iedziedājis, braukusi skolas laikā uz Liepāju, tērējis savu iknedēļas naudu, lai aizbrauktu līdz turienu un ierakstītu tās dziesmas, tas viss tiek uz mazliet dzēsts ārā un tāds Samantīni manā vietā. Cik es arī dzirdēju pa vienu ausi, kad viņam ir atriebības plāns, kā saka. Notika tas tāpēc, ka Sabīne bija pabrīdinājusi, ka viņa grib iet uz šovu un vispār tāpēc, ka viņa iestājās. Un tie bārdi, un es skatos reklāmātas, kaut ko reklamēku, un skatos Sabīne iekšā šovā. Un tas jau nav normāli, kā un ko tu esi sevieš tagad bez darba. Nu, ja viņa būtu pateikusi, ka viņa grib iet uz šovu, ka viņa grib to un to, nu, reāli, vienkārši vajag runāt. Es uz Sabīne ļauj prāt netur, lai viņa veicās tur, kur viņa tagad ir un tā, viņa katrs iet savu ceļu, nezinu, kā sadarbosies. Un tagad vairs nevar, jo tagad jau viss ir izlēmts tā, kā ir izlēmts. Nu,
skanēja vienu brīdi šeit dziesmu laika pa laikam, viņš kaut kā astars saskrēja acīs. Ir jau skumi, paraudāja ar višķi. Nu, ko izdarīs, neko jau nemainīs, viņš tā ir izlēms, lai tā notiek. Nākamajā sērijā. Šonakt Okartes dzīvoklī ballīte ar lomu spēlēm. Šou piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.